Ne Satversmes aizsardzības birojas, ne KNAB, valsts ieņēmuma dienests vai ģenerāla prokuratūra, neredz šķēršļus visu trīs valsts prezidenta amata kandidātu startēšanai uz augstāko amatu valstī. Uldis Pīlēns, Edgars Rinkevičs un Elīna Pinto atbilst Satversmē un valsts prezidenta ievēlēšanas likumā noteiktajām prasībām. To šodien atzina arī Saeimas mandātu ētikas un iesniegumu komisija. Un tas nozīmē, ka visi trīs arī stāsies uz starta līnijas 31. Maijā, kad Saeimas deputātu balsis noteiks, kurš būs nākamais valsts prezidents. Plašākā aizkīnas reportāžā. Laikā, kad Krievija karo Ukrainā, stipra Latvija balstās uz enerģētisko neatkarību. Tā, lai mūs nespētu izsisnos liederi neusticami, vai bijis tam piegādu savu. Vispirms savu redzējumu pauduši fórumā par ilgtspējīgu Latvijas enerģētikas stratēģiju, prezidenta amata kandidāti ierodas uz Saeimas mandātu ētikas un iesniegumu komisijas sēdi. Edgars Rinkevičs pasākumiem pieslēdzas attālināti, Elīna Pinto un Uldis Pīlēns klātienē. Šī ir savā ziņā formāla procedūra, bez kuras nav iespējams nostāties uz starta līnijas gaidāmajās vēlēšanās. Satversmes aizsardzības birojam, valsts ieņēmuma dienestam, korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam. Visus trīs kandidātus vērtējušas Latvijas drošības iestādes un citas struktūras. Komisija nav saņēmusi arī tādas ziņas, kas apšaubītu valsts prezidenta amata kandidātu reputāciju. Nodokļi, ko Elīna Pinto kā rezidente maksājusi mītnes zemē Luksemburgā, nevis Latvijā, gan izraisa deputāta Edmunda Ziltiņa jautājumu. Nu, tāda juridiskā viedokļa, tas nav nekāds šķērslis, ja? Manā ieskatā absolūti nekāds šķērslis, tas nav, lai kandidātu valsts prezidentam. Jā, paldies. Cita veida iztaujāšana pat nenotiek. Paldies par iespēju būt mandāta komisijām. Jā, paldies. Rinkevičs kungs, vēlties kaut ko? Paldies, nē. Jā, paldies. Jā. Kandidāti arī paši apliecina, ka viņu reputācija ir nevainojama. Es uzskatu, gan savā personiskajā, gan profesionālajā darbībā es vienmēr tiekusies ievērtot augstākos likumības un ētikas principus. Es domāju, ļoti labi es vērtētu, jo mans darbs ir redzams nu jau vairāk nekā 30 gadus vadītāja sektorā. Mans mūžs ir saistīts ar Latviju. Es esmu bijis visu cilvēku šajā gadījumā, kas seko lietām politikām acu priekšā. Viss uzteic pārējos konkurentus kā spēcīgus un prezidenta amata cienīgus. Ievēlēšanas gadījumā gan iekšpolitiski Pinto interesētu veselības aprūpe, bet Pīlēns uzskata, ka jāattīsta tautsaimniecību un reģioni. Iekšpolitiski es redzu, ka ir ārkārtīgi būtiski arī uzdot skaidrus jautājumus valdībai par to, kāds ir rīcības plāns gan attiecībā uz veselības aprūpes pakalpojumu nodrošināšanu šogad, gan uz vardarbības novēršanu, gan arī attiecībā uz mūsu enerģētiskās drošības nodrošināšanu. Drošība pār visam, ārpolitiskā drošība, iekšpolitiskā drošība, lojalitātes jautājumi, tautsaimniecība, pie tam tautsaimniecība ne tikai ekonomiskā plaknē, bet arī sociālā plaknē, jo tā ir miedarbības lieta un proporcionāla reģiona attīstība. Seko trīs balsojumi, kuros vienbalsīgi katram kandidātam tiek dota zaļā gaisma. 31. Maijā vēlēšanās jūs visi trīs savā starpā sacenstīsieties par to, kurš tad būs Latvijas valsts prezidents. Uz nākamo periodu. Aiki Incēns Kupču, Latvijas televīzija. Jā, tātad komisija vēl ir jāaiz.